Bet kā bija, teiksim, cilvēki viņu uzzināja, viņi bija... Nu, ļoti sašutuši bija, jo atbrauc reizi mēnesī, mums brauc ģimenes daktērs. Tad ir cilvēki ļoti daudz. Kā tad tas iznāks, ka viņiem pēc tam jābrauc uz Liepu pēc zālēm? Jo es arī izmeklējos, bet neviens farmacijas te nenāk, jo šeit man ir penzija, tad es varu dzīvot. Nu, ļoti maza iznāk, tiešām ļoti maza tā alga, nu, tur trīs cipari neiznāk. Pat uz papīra? Ja? Pat uz papīra. Nu, bet visu mūžu ir strādāts, nu, domāju, nu pastrādāšu vēl. Nu. Bet pārējie nesaka, jūs tādu mazliet jocīgi, ka nākat uz darbu? Ne, man liekas, kad jā. Un citi to netic. Netic, domāju, ka kaut ko raksta kādu citu vai ko, bet man taču vajag licenzi un visus papīrus, viss ir jākārto, jābrauc uz sanāksmēm. Nav jau kā veikalā paņems citu veikalnieku. Un es no 63. Gada es strādāju, 5 gadus Jaunpiebalgā un šeit no 68. Gada.